dod vārdu mūsu pirmai runātājai, Dacei Kalsonai. Liels paldies. Labdien, cienījamie webināru skatītāji, klausītāji. Jā, man tiešām esmu pirmais arī runātājs pirmajā panelī un gribētu pastāstīt to visu svarīgāko, kas noteikti katram mums būtu jāzina, lai šī pārēja būtu katram pēc iespējas vienkārši un arī mēs zinātu, kā to paši arī varam organizēt tieši šādu. Tas, ar ko vēlētos sākt, ir uzsvērt to, kā šī pārēja mums būtu vienkārši un ērta katram. Aicinu izmantot tieši bezskaidrās naudas nomaiņas iespējas. Mēs zinām, ka 1. Janvārī, sākoties 1. Janvārim, tātad visi lati, kas ir mūsu banku vai Latvijas pasta kontos, automātiski konvertēsies pēc mums zināmā oficiālā kursa par 1 eiro 0,702804 lati, tātad bez komisijas maksas. Šeit arī redzam piemēru, ka ja mums ir konta atlikums 100 lati, tad sākoties 1. Janvārim mēs jau redzēsim kontā 142,29 eiro. Savukārt skaidrās naudas latu nomaiņa jau būs katra paša darāmais uzdevums. Šeit gribētu uzsvērt, ka tiešām nebūs tā, kad kādi ies vai kādi papildus darbinieki uz katru māju un veiktu šo nomaiņu. Tāpēc aicinām nepaļauties uz tādiem kādiem viltus mainītājiem, tātad zinām, ka tas ir katra paša iedzīvotāja darāms darbs, taču šī nomaiņa, skaidrās naudas nomaiņa, būs iespējama mūžīgi, jo zinām, ka Latvijas banka mainīs skaidrās naudas latus uz eiro bez termiņa ierobežojuma. Un vēl uzsvarot tātad par šo pirmo punktu par bezskaidro naudu, tātad jā, Šī aktivitāte, šis process notiks automātiski. Tātad 1. Janvārī mūsu konta atlikumi konvertēsies pēc oficiālā kursa un mēs redzēsim jau summas eiro. Ko mēs jau šobrīd varam darīt? Mēs varam šobrīd, ja mums ir kāda skaidrās naudas uzkrājuma, ieskaitīt tos savos kontos. Jau šobrīd to mēs varam izdarīt bez maksas banku bankomātos, tāpat arī varam to izdarīt bez maksas Latvijas pasta norēķinu kontos, un tuvāk eiro dienai arī zinām, ka Latvijas Komercbankas plāno arī piedāvāt to izdarīt bez komisijas maksas iedzīvotāju grupām arī savās filiālēs. Šobrīd arī, teiksim, katrā mājā mēs noteikti apsveicam tradīciju, ka bērniem ir savas krājkasītes, un šeit mēs varam palīdzēt jau šobrīd bērniem, teiksim, konvertēt pārvēršos melnos santīmus uz banknotēm. Varam arī bērnam mācīt, ka šādus santīmus mēs bērns var arī ziedot kādam, izmantot šo iespēju ziedot. Taču arī dar zināt to, ka no 1. Oktobra Latvijas banka nodrošina iespēju jebkādu apjomu latu monētu pārvērst tātad uz latu banknotēm arī bez komisijas maksas. Vēl tātad par skaidrās naudas nomaiņas iespējām. Vēlreiz uzsvarot to, ka nebūs, neviens nenāks veikt nomaiņu uz mājām, un tas ir jādara katram iedzīvotājam pašam. Taču šīs iespējas ir gan termiņā mūžīgas, tātad Latvijas bankas filiālēs, kas ir Rīgā, Liepājā, Daugavpilī, tātad tas ir bez termiņa ierobežojuma visās komercbankās pusgadu, sākot no 1. Janvāra līdz nākamā gada 30. jūnijam, un Latvijas pasta 302 pasta pakalpojumu sniegšanas vietās arī vēl 3 mēnešus. Tātad zinām, sakam, iedzīvotāji, šīs vietas ir tās drošākās, kurās varēs arī tātad tieši pēc noteiktiem principiem pēc oficiālā kursa un bez komisijas maksas veikt skaidrās naudas latu nomaiņu. Un oktobrī būs arī Finanšu ministrijas sūtījums katrai mājsaimniecībai tieši par šiem un citiem praktiskajiem jautājumiem. Kas mums arī vēl šobrīd katram, ko mēs aicinam darīt? Aicinam tāpat kā pirms 20 gadiem mēs kopā apguvām latus, aicinam tagad apgūt arī jauno valūtu eiro. Ja mums ir iespēja, paņemam rokās šos banknotes, paskatamies tāpat ar tausti, paceļam šo banknoti pret gaismu, pagrozam. Ņemam kaut vai palielināmo stiklu, ja izpētam tās detaļas, tātad tā ir mūsu jaunā nauda. Ja ir iespēja internetā noskatīties filmas, kur ir arī tātad par šīm drošības pazīmēm ļoti detalizēta informācija, aicinam to izdarīt. Ja ir iespēja klātienē apmeklēt seminārus arī
Turpmāk tūlīt arī sekos informācija, tātad novados ir ļoti daudz tiek organizēti semināri, aicinam izmantot un atnākt, paklausīties par naudas drošību. Un arī novembra beigās, decembrī Latvijas Bankai būs arī sūtījums katrai mājsaimniecībai arī par naudas drošības jautājumu, un tā skaitā arī katra mājsaimniecība saņems vairāk šādas konvertācijas kartiņas, kur varēs arī jau iepazīties ar tām tātad summām, kas tādas ierastākas, tātad kā viņas ir, cik ir latos, cik ir eiro, ja, tātad 3,5 santīmi, 50 centi, ja, tātad ērti lietot arī kabatas formāta. Un arī zinām, ka no 10. decembra arī iedzīvotāji varēs iegādāties sākuma komplektus 10 latu vērtībā. Un tas arī tā iespēja jau iepazīt Latvijas eiro monētas. Šeit man ir paraugama vēl igauņu sākuma komplekts, bet nu, tieši tāds pats viņš necils plastmasas iepakojums, taču saturs, tāpat kā igauņiem, ir nu, arī mums ļoti skaists, mūsu īpašie simboli, arī lielais un mazais Latvijas ģerbonis un arī starpkaru Latvijas piecu latu monētas, mūsu tautumēta, un kā mēs zinām, kā akadēmiķis Stradiņš mums ir arī stāstījis šo vēsturi, kā Zelma Brauera kundze noteikti ir arī tā latvieta, ar ko varam papildus lepoties, jo cita starpā viņa arī zināja 7 svešvalodas, un man pašai tas arī tāds liekas īpaši vēl papildus lepnuma punkts par šo izvēli, kas tika arī noteikta tautas konkursā 2004. Gadā. Arī, ko šobrīd aicinām pamazām pierast un sākt rēķināt jaunajā naudā no 1. Oktobra, tātad zinām, ka visos veikalos visas cenu zīmes būs arī redzamas latos un eiro. Tāpat pirkuma čekos, kas mēs arī redzēsim pirkuma kopsumu, tāpat apakšā arī eiro. Arī rēķinos iedzīvotājiem būs redzama rēķina kopsuma eiro valūtā. Tiešām šīs iemaņas noteikti noderēs jau ar pašu 1. Janvāru, jo mēs varēsim maksāt veikalos jau eiro un arī tāpat vēl 2 nedēļas vēl varēsim maksāt latos. Protams, viss ērtākais veids ir gan veikalam, gan arī pašam iedzīvotājiem, ja maksājums tiks veikts jau eiro vai ar karti, taču šeit dar arī zināt to, ka, protams, mēs varam maksāt latos, bet aicinām pēc iespējas lietot tātad precīzu naudu, jo zinām, kad kases čeks mums būs, piemēram, šeit, ja esam pirkumu veikuši par 2,22 eiro, būs eiro, un ja mēs teiksim pārdevējiem, mēs maksājam latos, tad pārdevējiem būs šie 2,22 eiro jāsareizina ar kursu 0,702804, un viņš teiks cienījumam pircēji, jums jāmaksā lats 56. Un jums, pieņemsim, nav precīzes naudas, bet jūs vēlaties iedot pēc iespējas precīzi, tad jūs dodiet lats 70, un tajā brīdī pārdevējiem ir atkal jāizrēķina, cik tad tas ir eiro. Un lats 70 tiek dalīts ar kursu 0,702804, iegūstot 2,42 eiro. Un tātad pārdevējs drīkst izdot tikai eiro, un šeit mēs redzam, ka jāizdod ir 20 centi. Izņēmums šajās 2 nedēļās ir sabiedriskais transports, kur, ja mēs maksāsim latos, šoferis mums drīkstēs izdot latus, ja maksāsim eiro, šoferis drīkstēs izdot, nu, tātad izdos eiro, jo svarīgi ir, lai sabiedriskais transports kursē pēc noteiktā grafika un droši, un tātad līdzīgi kā Igaunijā arī mums ir šāds vienīgais izņēmums. Un vēlreiz uz laiku apskatoties, ko teicu, tātad mums ir zināms mūsu pārējais kurs, tātad par 1 eiro 0,702804 lati. Zinām, kā ar 1. Oktobru mēs jau pierodam un sākam rēķināt eiro, mēs redzam cenu zīmes, mēs redzam rēķinos, tātad kopsums 10. decembrī mēs varam iegādāties sākuma komplektus, varbūt tā lieliska Ziemassvētku dāvana, arī kāpēc nē. 1. Janvārī mums automātiski nokonvertējas mūsu bezskaidrā nauda. Līdz 14. janvārim mēs vēl varam maksāt katrā veikalā arī latos, mums paralēli lati un eiro, bet atlikumu jau saņemam eiro. Un varam mainīt Latvijas pasta 302 vietās, tātad vairāk tie ir reģionālais pārklājums, tātad 3 mēnešus komercbankās pusgadu un Latvijas bankā mūžīgi. Un šī nomaiņa notiek tātad bez komisijas maksas un pēc oficiālā kursa, kas ir ļoti svarīgi. Ko tad atcerēties uzņēmējiem? Mums ir eiro likums, stājās spēkā šī gada 1. martu, un tas nosaka tikai to pašu galveno
minimumu, kas attiecas, kas ir tas darāmais. Ir ļoti plašas, protams, rekomendācijas, un mēs varam ļoti ļaujam tirgumu tāpat pēc iespējas vienkāršot un veidot šo pārēju visiem saprotamu, bet tās obligātās prasības ir ļoti skaidras un noteiktas. Tātad jau minētās prasības par kases aparātiem ir arī grozīti 282 noteikumi, kuri 10. Pielikumā arī ietverti visi tie, šobrīd 131 kases aparātu modeles, kuri nav jāprogrammē. Ja, tātad šie kases aparāti, šie kases aparāti nenodrošinās šo čeku ar paralēlo summu. Taču mums kā patērētājiem ir tiesības arī šādos veiklos lūgt ierakstīt ar roku šo summu, ja mēs vēlamies redzēt paralēlu eiro. Tāpat ir noteikumi par cenu zīmēm, 178 noteikumi, kuros arī ir veikti grozījumi. Tātad arī aicinām zināt visus šīs prasības, un arī 585. Noteikumos ir par rēķiniem. Tātad arī šī prasība par rēķinu kopsumai privātpersonām ir jābūt arī paralēli norādītai otrā valūtā. Un tad jāsaka, kas ir tā lielā vērtība, ko mēs, pateicoties uzņēmējiem un daudzajām nevalstiskajām organizācijām, pagājušajā gadā jau izstrādājām eiro projektā, ir mūsu praktiskās vadlīnijas, kas ar piemēriem palīdz papildus skaidrot šo pārejas procesu. Tātad arī pasakot, tās nav saistošās vadlīnijas, bet tieši palīdzot ar konkrētiem gadījumiem, gan par rēķiniem, gan par cenu zīmēm, gan par kases aparātiem, un jau kādu citu jautājumu, kas pagājušajā gadā un arī šogad uzņēmējiem bija, mēs iekļāvām šajā rokas grāmatā. Noteikti uzņēmējiem ir svarīgi zināt, ka līgumi nav jāpārslēdz. Un tas arī katram mums ir svarīgi, kad zinām, ka tas, kas mums ir noslēgts, vai tas ir studiju līgums, vai tas ir īres līgums, jeb kāda saistība līgums, tas saglabā turpināmību. Vai mums jāzina, ka 1. janvāri, ja mums ir, teiksim, līgumā 10 lati, ar 1. janvāru redzam tie 14,23, 100 lati, tie 142,29, 150, 213,43 un tā uz priekšu. Tātad zinām, ka precīzi tas, kas mums šobrīd ir latos, mēs to redzam kā eiro. Taču nākamais arī, kā jūs redzat, vienam līgumam jau ir jābūt noslēgtam. Tas ir cits viens jauns līgums, tas ir līgums ar jūsu banku par skaidrās naudas priekšpiegādi. Rekomendācija ir uzņēmējiem nodrošināties ar 5 dienu apgrozījumu apjomu, un arī šobrīd saņemot bankas savos līgumos ar uzņēmēju norāda jau konkrētus datumus, kādos uzņēmums arī saņems šo naudu, kā notiks grāmatošana, norēķins, tātad šī informācija ir ļoti svarīga gan bankai, gan uzņēmējiem. Un tāpat uzņēmējiem vēl sakam par to, kas nav jādara, tad zinām, ka līgumi nav jāpārslēdz, bet arī tāda niansi, kā rēķinos starp juridiskām personām, arī tātad nekas nemainās. Šobrīd tātad latu periodā rēķins ir tikai latos, eiro periodā tikai eiro. Tātad pavadzīmēs un rēķinos starp juridiskām personām nav nepieciešams rādīt paralēli summas, un tas pats arī nav prasības, piemēram, uz rēķiniem ārvalstu valūtā. Īpaši izceļot vēl arī tirgotāju tirzniecības nozari, ko dar atcerēties veikalniekam. Ja kases aparātam ir izņēmuma status, jau minētojos 282. Noteikumos 10. Pielikumā, aicinam šo informāciju izvietot redzamā vietā, lai patērētājs uzreiz to pamana ienākot veikalā, ja, un tātad ir informēts. Tāpat aicinam šajās divās nedēļās, kad vienlaicīgi ir lats un eiro, organizēt dalītas kases plūsmas. Un tas būtu, ka, piemēram, vienā kasē varam maksāt tikai eiro, vienā tikai latos, un tad arī iedzīvotājs redzētu, no eiro rinda ir ātrāk, un varbūt arī būtu papildus ieinteresēts maksāt jau eiro, un arī pārdevējiem būtu ērtāk, jo viņš jau būtu pieradis pie viena algoritma, kādā viņš strādā, teiksim, ja viņš apkalpo latu maksājumus, viņam arī jau būtu jau iestrādāts šī rēķināšana. Tāpat arī aicinam uzņēmējiem veikaliem, kad viņi jau zina arī savus šos priekšpiegādes apjomus, savus kasu vidējos apjomus, aplēst, kāda ir tā banknota, pie kādas būtu jau tāds kritiskais punkts, kur vajadzētu teikt cienījamam pircēji, ja jūs nākat ar šādu, piemēram, 50 latu banknoti, lūdzu pārliecinieties pie pārdevēja, vai viņam ir iespēja izdot eiro. Tātad arī izlikt šādu paziņojumu, lai ir pēc iespējas tā šī solidaritāte un sapratne kopā šajās divās nedēļās, jo ir ļoti, protams, būs nepieciešama gan precizitāte, gan uzmanība, bet nu, ļoti, ļoti daudz tieši savstarpējā sapratne. Un
Un tāpat arī ir tāds padoms par cenu zīmēm, kad lietot fonu, fonu krāsas, tātad, jo nav prasības attiecībā, kādi ir tātad, formāti cenu zīmēm, kādi ir izmēri latu vai eiro summām, bet teiksim, tie var būt tātad visdažādākie, bet atkal, lai nav jāmaina šīs cenu zīmes, ir piedāvāts arī igauņi. Visi šie ir igauņu padomi, kas šeit ir redzami. Igauņi ir izmantojuši, piemēram, ka kronām bija viens tonis cenai un eiro cits tonis, tad varētu arī lati, piemēram, būt zeltenā vai eiro zaļā tonī. Bet arī ir cenu zīmē tāds paraugs nākamajā slaidā, kur redzam cenu zīme, kas derētu visu periodu. Minimālās prasības ir norādīt gala cenu latos un eiro un līdz 31. Decembrim mērvienības cenu, kā šeit redzam, lats 72, bet savukārt eiro periodā jau ir jārāda mērvienības cena, eiro, bet ja jums zinat, kad cena ir stabila, jūs varat jau šobrīd izveidot šādu cenu zīmi un tā derēs visus 9 mēnešus, ja visu šo obligāto paralēlās atspoguļošanas periodu. Vēl divas nelielas detaļas attiecībā uz tirgotājiem, attiecībā uz cigaretēm par akcijas nodokļu markām latos. Tās tātad, cik jums ir iegādātas mazumtirdzniecībā, jūs varēsiet tirgot neierobežot laiku, proti, cik daudz jums viņas ir, jūs varat viņas tātad iztirgot, viņām nav nepieciešama kāda papildus anulācija un tā vai pārskatīšana. Tas arī ir nostiprināts likumā par akcijas nodokli. Un arī dāvanu kartes, attiecībā uz dāvanu kartēm, ir arī noder zināt, ka tās ir derīgas līdz norādītiem derīguma termiņam. Vienīgi sākot ar eiro dienu, tās tiks jau, piemēram, 10 latu dāvanu karte tiks jau atprečota kā eiro. Un, kā arī minēju par šo informēšanas aspektu, ļoti aicinam apmeklēt Latvijas Bankas un Darbdevēja konfederācijas seminārus novados. Šī programma, tātad tie semināri kopā ap 30 semināri, un tā programma ir ļoti koncentrēta, tātad viena svarīga daļa ir tieši par naudas drošību, bet tāpat par visām izmaiņām, kas saistīts un prasībām pārējais periodā uz kases aparātiem, cenu jautājumiem. Un tāpat arī otrā daļā semināros ir, ko vērts ir zināt katram iedzīvotājam. Šeit arī jūs redzat datumus. Vakardien bijis pirmais seminārs Salacgrīvā un šodien jau ir Valmierā, Vidzemes reģionā. Tiešām aicinam iedzīvotājus izmantot šo iespēju un iet tāpat profesionāļus katru mazo vai lielo vienalga. Nav svarīgs lielums uzņēmumu, bet aicinam izmantot šo iespēju un aiziet, noklausīties un arī saņemt šīs vadlīnijas un visu informāciju. Un nobeigumā vairāk tas ir arī raugoties uz priekšu jau pēc eiro dienas, ko arī der atcerēties ikvienam mums un tāpat uzņēmējiem, kad transakcijas maksa banku komisijas maksa eiro maksājumiem būs vienāda. Vai mēs sūtīsim maksājumu uz Bausku vai uz Frankfurti vai uz kādu vietu tātad, Eiropā, mēs zinām, tā ir ļoti liela priekšrocība gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem vai pašvaldību iestādēm, tātad, kas strādā vienotā Eiropas tirgu. Mums burtiski visi šie maksājumi kļūst par vietējiem maksājumiem. Un arī zinām, ka pazūd mums latu un eiro konvertācijas izmaksas, un noteikti eiro ir tas, kas mums veicinās gan papildus tirdzniecību, gan investīciju piesaisti. Mhm. Tas būtu. Paldies, Dace. Tātad atgādina skatītājiem, kas pievienojās nedaudz vēlāk, tā bija Dace Kalsone, Finanšu ministrijas eiro projektu vadītāja, tātad pats galvenais nacionālā līmeņa cilvēks, kas to projektu tur kopā. Dace, ir ienākuši vairāki jautājumi, bet es tev atļaušos pirms šīs te sadaļas beigām uzdot vienu, un tas ir par sākumu komplektiem. Tu prezentācijā teici, ka viņus būs iespējams nopirkt jau 10. decembrī, kad tos drīkstēs laist apgrozībā, kad ar viņiem drīkstēs maksāt. Ļoti labs vietā jautājums, jā, tos no 1. janvāra. Tātad, kā likumīgais maksāšanas līdzeklis mums eiro ir ar 1. janvāri. Tātad, mēs viņus varam attaisīt, protams, un iepazīties un apskatīties, bet kafiju nopirkt automātā. Mēs to varēsim ar 1. janvāri. Skaidrs, paldies!